Savarbībā ar William Hill. Esat sveicināti, dārgie William Hill TV skatītāji. Šodien pie mums ciemos viens no labākajiem 3-3 pasaules spēlētājiem, Kārlis Pauls Lasmans. Paldies tev. Čau. Es atgriezies uz brīdi Latvijā. Ko paspēju sadarīt? Atpūties bišiņi? Drusiņi atpūtos. Forši pavingroju Kaizen džimā. Šautot Kaizenam? Kaizenam šautot, jā, ar Elvu Šukteru un Ivaru Iksteni. Tā kā tie Džeki man vienmēr palīdzējuši būt manā labākajā top performance. Tā kā jā, šautot viņiem. Nav nekāds atslābums, kad atbrauc uz Latviju, visi treniņi turpinās, viss notiek, jā? Nē, nu, mums bija treniņu nometni Taizemē, un tur mazliet satraumēja muguru, un tad atbraucot uz Latviju, vienkārši vajadzēja pievērsties tiem mugurai, un vienīgais, kas man varēja palīdzēt, bija pareizie vingrinājumi, vai ne, un normāls režīms, tā kā, jā, nu. Bet kā jau, man liekas, mēs visi zinām, vismaz tie, kas ir kaut cika basketbola nodarbojušies un īpaši 3-3 vai getiņā uzspēlējuši, kad 3-3 bez mikrotraumām, nu, tā kā, tas ir, bet bez variantiem, ne? Es domāju, tas ir jebkurš profesionālais sports, zin kā, jā. Katram ir savu pīķīšu aizķērušies azotē. Jā, bet, nu, tagad jauna komanda, Beijings. Martā izziņojāt, kopā ar Nauri esat komandā ar diviem spēlētājiem no Ķīnas. Saprot, tādi normālai kāpļčaļi ir. Bet jūs aizdījāt treniņu nomenu Serbijā. Tur bija ne tikai Ķīnas spēlētāji, tur bija arī cits klases. Varbūt var pastādīt nedaudz tur, kā gāja. Jā, aizbraucam sākumā uz Serbiju, tad mēs tur daudz vairāk sākumā spēlējām vienkārši, lai saprastu, kas ar ko tur būs kopā, kurus ķīniešus mums klāt pielikt, kurus tur citiem, un tur bija tāda ieskriešanās tajā Serbijā, tur nebija īstā, tā, ka, neteiksim, ka tā bija baigā treniņa nometne, vienkārši tā bija tāda iepazīšanās nometne. Un mēs tur aizbraucām tādā vieglā režīmā, kaut ko uzspēlējām, kaut ko bišķi patrenējāmies, un tā, bet bija forši, zin kā, tur, apkārt bija tur UB komanda, kas ir tagad top 1 komanda pasaulē, top 4 džegs, zin kā, ar viņiem tur pasparingot, tad vēl tur pārējie serbi, nu. Laba atmosfēra tur bija katrā ziņā. Tur jau arī sanāca pasparingot pretī čaļiem, kuriem iespējams olimpiādē būs kaut kas jāspēlē, vai ne? Tur tā paša līmeņa čaļa, vai ne? Ir. Pavisam noteikti. Jā, tur ir nopienas līmenīts, bet kā jūs tur vienkārši, tā kā, vienkārši treniņu nometni tur sanāca? Vienkārši, teiksim, tā kā treniņu nometni, tāda viegla treniņu nometni. Bet nu, arī jāapsveic ar pirmo komandas uzvaru. Pirmajā turnīrā skatījos statistikā, tur visi ļoti skaisti. Viss arī uzvars no pūliem, viss pēc kārtas, kā vispār bija pirmais. Nu, tā kā tev nav svešs lieta spēlēt citā komandā. Nu, Big 3 arī bija jāspēlēs, tur gan nedaudz citādāks formāts, bet šeit arī tomēr. 3-3. Nu jā, teiksim tā, tas turnīrs pēc spēka varbūt nebija tas pats spēcīgākais, jo nu, tur bija varbūt mūsu komanda un vēl divas komandas, kas bija tāds cienīgs, varbūt cīnīties par čempionu titulu, bet tas turnīrs mums bija vajadzīgs tādā ziņā, lai vienkārši dabūtu jebkādu spēļu praksu, un tāpēc arī pieteicāmies, un jā, nu, labi nospēlējām, uzvarējām viss, nu, forši cerams, ka arī mūsu Ķīnas komandas biedriem, ķīniešiem iedevām kaut kādu pārliecību pēc šī turnīra un cerams, ka viņiem tagad Āzijas kausā daļa tā turnīra labāk veiksies. Jā, tur noteikti kaut kādu pārliecību jāiegūst, zin kā, bet kā tev ir? Nu, tev ir simtiem turnīru bijuši izspēlējis tas gan. Nav tā, ka tajos turnīrēs, kur nu, tur zemāks klases, turbūt nav tik spēcīgas komandas, nav tā, ka lielāks spiediens, kad visi jau jūs ierēķina, ka jums vismaz finālā jābūt. Es nezinu, mēs par to tā nedomājam vienkārši uz katru spēli ir jākoncentrējās maksimāli, jebkurā gadījumā, jo, ja tu nekoncentrēsies, tad ir lielāka iespēja dabūt kaut kādu traumu risku, un tāpēc tu vienkārši nedrīkst atslāpt, un tev jāpieiet pie katra turnīra ar tādu 100% attevi. Tu nedrīkst tā kā atslābināties, nu, tāpēc tā arī mēs darījām, un plus vēl mums ir iekšā, man un Aurim pavisam noteikti, mums nepatīk zaudēt, un līdz ar to arī mēs centāmies darīt visu, ko mēs varējām. Pastāst, kad jūs devāties uz Taizemi, kas jums tur redzēja, bija baigi labais kaut kādas sadraudzības. Arī īstumā Serbijā bija kaut kādas sadraudzības vakar, tur ar garajiem galdiem varbūt pastāstīt kaut ko tur, kas interesanti. Jā, nu, aizgājām pēc turnīra aizgājām, pasūtījām mēdienas, pasūtījām dzērienas un neko tur tā. Pamācījāmies ķīniešu valodu, ķīniešu mums pamācīja kaut kādas savas muļķības, mēs viņiem pamācījām savajās. Pasūtīja burgeri, kurus domāju, kurš būs
nu, normāls burgers kā burgers, vai ne? Jā. Kā pēc turnīra, tā kā es nopelnīju. Un atnes man tādu, tādu, es nevaru pat parādīt, nu, tādu klēpītī īsti nevaru paņemt. Bet bija jautri, sapratu, ka ķīnieši arī, nu, tādi, tie, tie mūsu komandas biedri būs tādi Forge Jack, un ar kuriem, kā kāds saka, kopā varēs piedurties. Jā, minēja, kad tur mācījāt muļķības viens otram, tā mākas standarta lieta, kad ir citzemnieki un tā. Bet kā tev vispār, kā komunikācija ir uz, uz laukumu un no laukumu? Tā kā, es saprotu, ka viss angliski notiek, komunikācijas kaut kādas problēmas, tur vai tas tikai iesilst, kā jums ar to? Mazliet ir mums komunikācijas problēmas, jo viņiem ar angļu valodu ir uz jūs, un tad mums tur ir tulks vēl, kas, kurš palīdz, tā kā viņiem arī saprast vairāk mūsu. Un, un tā, bet es domāju, sezonas laikā viss būs kārtībā, un ka Džeika arī sāks mūs saprast no acis kā tie, nevis tikai no vārņiem. Basketbola valodā sāksiet runāt savā starpā. Basketbola valodā runāt, tas ļoti cik, tas viss notiks. Kā ir, kad, kā ir, ka vispār, kad arī Nauris ir, nevis tu esi viens pats tagad, nu, citā komandā, bet kad Nauri blakus ir forši? Viņš jau tā saka brālīts, nu, pats zini, tā kā savējies, tā kā jā. Ģimenes loceklis, nu, tā kā uzreiz, desmit reizi vieglāk, nu. Jā. Tā kā, ja, ja, ja kaut kas nesanāk ar tiem ķīniešiem, tad mums Nauri toči sanāks viss. Tad viens otru varam atbalstīt un grūtajos brīžos arī ar latiski parunāt un tā tālāk. Nu, tāpēc ir forši, ka ir kāds savējais pēc plāniem. Jā, un tagad nākamie plāni, kas jums ir, jūs jau, cik saprotu, intervijas drīzāk nāks jau pēc tam ārā, bet dosieties uz nākamā Taizem tagad? Nē, tagad jā, mēs atgriezāmies no Taizemes, mums bija treniņu nometa Taizemē, un tad tagad lidosim uz, uz Ķīnu, uz treniņu nometu. Tur būs tāda ilgāka tā treniņa nometa. Tieši gribēju prasīt, jā, tur tā kā kaut kāds ir mēnesis plānos vai, vai, vai? Sporiem brauksim. Jā, nu tur būs vairāk kāds pusotrs mēnesis, tur būs tā, viņu sporta kaut kādā kompleksā, kur būs tikai zāle un, un, un viesnīca, tā kā nos no visu, lai var koncentrēties tikai darbam un, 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 un tad centīsimies tur satrenēties tā, lai nu, ielikt kaut kāds pamats, lai sezonas laikā mēs uz šiem pamatiem varētu arī balstīties un vinēt turnīrs. Jā, jums tur sparīgi partneri tagad, nu, Serbijā bet diezgan nopietni, kā jums tur Ķīnā, jūs tikai savā starpā, vai viņi aicina kaut kādas jaunās B komandas, C komandas? Kaut... Jā, jā, nu, tur būs daudz, tur būs kaut kādi tie U23 ķīnieši, tad tur būs mūsu komanda, varbūt vēl kāda komanda, nu, es domāju, sparīgi būs labi un... treneris ar mums būs labs, mums paziņo, kurš mums būs treneris, un treneris būs viens no bijušās Novi Sad komandas, Marko Savič, tā kā serbs mums būs treneris, tā kā es domāju, visam vajadzētu būt tur kārtībā. Galvenais jau vienkārši braukt un strādāt. Tad maz super komanda sanāk lēnām jau būvēt. Kādi jums ir tajai komandai tie lielie mērķi nu šajā sezonā? Kaut kādi turnīri, pasaules tūris, kas jums ir? Jā, nu mēs braukāsim pa visām pasaules tūrēm, nu, pēc iespējas vairāk, cik mēs varēsim izcīnīt un challengeriem un, un questiem un centīsimies izcīnīt pēc iespējas vairāk uzvaras tajos turnīros, lai tikt pēc iespējas vairāk pasaules tūrēs. Nu, un tad tas mērķis ir vienkārši nu, tikt kā komandai top trīniekā. Nu, tas būtu tāds tā kā jānospauž mērķis. Es jau tēmētu uz pirmo vietu, bet sāksim ar, ar top 3, nu, teikšu, lai nelikt augstāk pa savu dibenu. Jā, jo pagājušajā sezonā ar Rīga 3-3 jūs pabeidzāt 4. vietā. Jā. Nu, tur nebija tālu īstenībā no trešās vietas, no Antverpes jau, bet nedaudz bājējot apakaļ. Kā tev tā, nu, pagājušā sezona, tas gala spurts jums, nu, tāds diezgan iespaidīgs sanās, bet cik es saprotu, tur bišķiņ jau baterijas lēnām sēdās uz galu. Nu jā, mums bija tāds ļoti labs uzrāviens tajā vienā periodā, trīs pasaules tūras izcīnītas pēc kārtas, un tad kaut kā, es nezinu, varbūt emocionāli kaut kur pazaudējāmies vai pazaudējām to fokusu kaut kādā brīdī, un pārējās komandas varbūt tieši tajā brīdī bija tās gatavākās, un tad mēs Leišiem zaudējām mūsu labajiem draugiem, un... tajā Hongkongas masterī, kas mums ļoti ietragāja, jo ja mēs viņus tur būtu vinējuši un mēs būtu varbūt spēlējuši finālā tur, tad mēs būtu stabili trešie. Bet nu tā sportā gadās un izdaram secinājumus, ejam tālāk. Nu, jā, pietrūk baterijas, kā tu pareizi teici. Jā. Nu, jā, nekas, bet tavi divi bijušie komandas bija Čavars ar Krūmiņu, ir apakaļ Rīgā. Citādāk Rīga, citādākā sastāvā, viņi tur turpinās mokas, tev ir tāds neliels excitements, ka kaut kur kādā kvestā, kaut kur... Es nevaru sagaidīt. Tu gribi? Es nevaru sagaidīt.
Ir tāds, kad varētu rītīgi uzmaukt. Zikā, es savādāk... Aigais mačs, es domāju. Bet, nu, jā, gribētos pret viņiem uzspēlēt, jo nekad jau nav sanācis. Nu, vienīgais, kas ir, tas ir treniņos. Un treniņos, jā, bet tas jau neskaitās. Jā, nu, turnīros tur uzreiz citi gaži. Jūs taču zin, kā tu tur paču man... karēt. Bet tad jau reāli, nu, ir reāli iespēja, ka jūs satiekaties, ne? Es domāju, ka pavisam noteikti, jā. Jā, tas ir rītīgi forši, jā. Jā, nu minēji, kad tā pasaules tūra ir kaut kādi, nu, kaut kādi, kas tev ir, kaut varbūt personīgos arī mērķis sev ieliet šajā tajā periodā, zini, es saprotu, ka komanda grib tikt un tā, bet tev ir kaut kādi personīgie, kas ir individuālie mērķi šajā sezonā? Ne, nu, mani individuālie mērķi ir tā, lai mēs ir komanda pēc iespējas augstāk, pēc iespējas vairākas uzvaras izcīnam un lai komandai viss ir labi un man personīgie mērķi ir tur uzturēt savu veselību tik labā stāvoklī, lai pēc iespējas mazāk traumas būtu. Un ja nebūs traumas, tad es domāju, tad arī būs vieglāk spēlēt un arī individuāli labāk izskatīties uz laukumu, tā kā, nu, vienkārši turēties tādā labā režīmā, tāds ir mans mērķis. Un arī, protams, uz izlases, visur, kur izlases jūs... Jā, nu, viens no mērķiem izcīnīt pasaules čempionu titulu, tas mums trūkst un jā, tas to ļoti ļoti gribētu. Vēdējais tukšais plauktiņš, jā? Nu, teiksim tā, jā. Jā, tas tāds izlases līmenī mērķis, bet arī Eiropas čempis, vai ne? Eiropas čempis ir, jā, tas Eiropas spēles vēl būs šogad, tad būs pasaules čempis, jā, nu, tā kā... izlašu līmenī, jā, protams, gribas sasniegt tās augstākās virsotnes. Tajā preses konferencē, kad tika paziņots lēmums par došanos uz Ķīnu, tika iezīmēts, ka šis ir kā solis ceļā uz Olimpiādu. Un tagad pēc tā, kā tas ir tagad pagājis kaut kāds nedaudz laiciņš, tāds sajūta ir, ka tas solis bija pareizies un ka viss ir joprojām tas mērķis ir. Jā, nu es domāju, ka pavisam noteikti, nu, jo... Tagad es domāju, ka Čavars ar Krūmiņu varēs uzņemties vairāk un varbūt kaut kā attīstīt sevi mazliet savādāk, tāpat mēs ar Nauri varēsim attīstīt mazliet sevi savādāk un tad, kad mēs saiesim kopā, es domāju, ka būs ļoti labs rezultāts un arī šī pieredze mums kā leģionāriem, vai ne, tas tomēr, es domāju, nāks tikai pa labu, jo, nu, tomēr 5 gadi viens un tas pats un tagad kaut kas pamainīsies, es domāju, ka tas būs tikai uz augšu. Es domāju, ka tas būs tikai pozitīvi, ka, nu, tāds solis, un es domāju, tas ļoti palīdzēs mums tajā, nu, redzēsim, kā būs, bet es domāju, ka tam visam vajadzētu būt vienozīmīgi pozitīvi. Nu, īsumā prieks jau dzirdēt, jo viens jau ir tas, kad, nu, kad ir sarunas, veido sarunas, kas tur varētu būt, un ka jūs nokļūst tur, un jūs saprotat, ej, ka bišķiņ varbūt batons spraudāsī, bet pēc tā, ko tu stāsti, liekas, ka viss ir tā, kā ir solīts, tā arī bijis, viss ir augstā līmenī. Nu, mums ir ļoti labs aģents, kas par visu parūpējās, tā kā, nu, tur, kā aģents pateica, tā arī būs, un šis žeks atbild pa vārdiem, tā kā viņam var uzticēties, un viņš arī savu darbiņu labi pildu, tā kā, nu. Jā. Par abiem komandas biedriem. Mēs tam nedaudz parunājām pirms kadra, varbūt ar pastāstīt par tiem ķīniešu spēlētājiem. Viens ir Džu un otram bija grūti atcerēties. Bet nu viens centrs un viens ir kas ir gārds. Nu cik saprotu, fiziski iespaidīgi čaļi. Jā, nu pavisam noteikti. Tas centrs ir tāds svaru zālē aparāts diezgan liels, nu es domāju, ka viņš būs liels palīgs arī mums ar Nauru laukumā. Tikai jā, nu, jāpalīdz viņam integrēties mūsu spēlē vairāk, un tad jau viss būs kārtībā. Bet, nu jā, Džeki ir fiziski atlēti, un ar fizisko pušiem viss kārtībā, tas pavisam noteikti. Jādabona viņas līdz tajā basketbola prasmē. Jā, bišķi tā, kā saka, mūsu tā ķīmija, jāuzlabo mūsu tā ķīmija visiem kopā, bet to ķīmiju var uzlabot tikai spēlēt pēc iespējas vairāk turnīros un varbūt ne tikai uzvarot, bet arī zaudējot kādā turnīrā tīri, lai, zin kā, tad es domāju, ka, nu jā, bet Džeki tā fiziski man grūti kaut ko slikt pa viņiem teikt. Puiši viss var iemest, visi grib kapāties un visi ir fiziski gatavi, tā kā es domāju, visam vajadzētu būt kārtībā. Bē, nu, prieks īstenībā dzirdēt, kad arī sparing partneri komandas biedri, kad viss ir viss tādā foršā līmenī. Atkal nedaudz pakāpjoties apakaļ par to, kā nu, tika uzņemts vispār visu šī pārēju uz Ķīnu. Jums, manuprāt, tas ir mans viedoklis, kad ir leģionāri spēlētāji
un ir 3-3 basketbolā, un ir arī 5-5, tā ir pieņemama lieta, piemēram, tagad, kad mums arī tur Lomašs ir traumējies, ir atkal nākuši runas par naturalizētiem spēlētājiem. Bet šeit mēs runājam par leģionāriem, kad ir tomēr, kad tās pārējais ir tā normāla lieta, bet tas kaut kā tur tar polāri nedaudz tika, kaut kas tur ir cilvēks rakstīja rakstus, ka tas ir tur kaut kas neizgāja. Ir cilvēki, kas to pilnībā saprot, nu, jo nav tā, ka jūs tur aizējat nezin kur. Kā tev tam? Nu, katrs jau to uztver, katrs jau to uztver savādāk. Nu, es nezinu, es to uztveru pozitīvi, jo jebkurā gadījumā mēs kopā visi pārstāvēsim Latviju, mēs visi kopā trenēsimies pirms no tur šiem te Eiropas čempionātu, pasaules čempionātiem, visiem starptautiskiem turnīriem mēs trenēsimies kopā, un es domāju, mēs visi būsim ļoti labā formā, nu. Un tas ir, man liekas, arī pozitīvi priekš šī sporta veida kā tāda, ka mēs tagad parādām to, ka nu, ir iespējams arī leģionāri gaitas vai nespēlētājiem, tā kā varbūt izrādīs lielāku interesi šajā sporta veidā. Nu, es nezinu, katrs jau to uztver savādāk. Nu, bija kāds, kam nepatika varbūt, ka mēs tur beidzot izjukām vai kaut kas, nu, es nezinu, grūti pateikt. Tas jau jājautā tam Džekam personīgi. Bet nav tāda sajūta, nu, tā ka man vismaz no malas ir. Kad, nu nav, ja jūs neizjūkāt, jūs zināt, ka jūs tūjas kapās, ja tūjas būs izlases. Ļoti iespējams, mēs arī trenēsimies kaut kādos sparingos kopā, tā kā. Nu. Jā, tas tā kā, tāpēc ir tas to interesanti zināt, bet jums, kā tev iepriekš minēja, kad jūs esat kaut kādas ar olimpisko medaļu, jūs kaut kādas durvis 3-3 esat atvēruši tautai, vienkārši komandām, un reku Latvijā veidosies, jā, un 3-3 komanda būs Kandavas turības 3-3. Neliekas, ka tas kaut kā nedaudz arī jūs ar tevi ir, kad veidojās jaunas komandas, ir nopietnas tas jau tikai komandas. Pozitīvi ir. Tas, jā, protams. Tas ir fantastiski. Nu, es ceru, ka arī viņas nopietni trenēsies un arī centīsies braukt uz starptautiskiem turnīriem. Tad jau vispār mūsu mērķis būs izpildīts. Nu, kā saka. Tieši tā nodot to savējo Latviju, kaut gan nav tur ko nodot. Jums vēl ir diezgan liels ceļš priekšā, jums vēl ir... Nu, mums ir nauri točni. Jums ir nauri, bet arī tāpat... Vecējiem krabiem vēl, kad mums pēdējās svildzības. Bet īstībā, nu, pašam Agnim ar Edžu, viņi arī, nu, viņiem tik liels tas knowledge tajā spēlē, nu, tādas zināšanas, ko nodavas. Nē, viņi arī fiziski ir gatavi. Arī fiziski. Viņi labi izskatās, un es domāju, ka viņi tur griež pokas ārā vēl daudz visiem jaunajiem. Tikko Krūmiņš vēl Nacionālās basketbola līgas pusfinālā, jā. Vēl kāpāja normāli, tur var 20 plus minūtes kāpā, tā kā vienkārši spēlētājs, kuras nebūtu nekādas problēmas. Sāku, mēs esam visi gatavi, mēs trenēt organismu. Jā. Kā tev pašam ir, piemēram, tagad, kad tu atbrauc apakaļ uz Latviju, ir kaut kādi brīži, kad tu, nevis ir kaut kādi brīži, bet ne tikai treniņā, bet tev piedāvā kaut ko tur uzskapāt, kaut ko fiksi, ka tev tur, vai tagad, kad tu būsi Ķīnas komandā, tu tādas iespējas pat neizsvērš. Nu, es neizsveru, tāpēc, ka tomēr līgums ir parakstīts, vai ne, un tad ir, nu, pret to jātiecās profesionāli. Nu, man, protams, Čomi piedāvāja uzspēlēt pie komandas apsardzes ir jāciena, vai ne, tā kā Olibet līgā, ko es darīju arī tā tīri entuziasmi pēc, pirms es biju parakstījis līgumu, bet, nu, diemžēl, es to nevaru atļauties. Tāpēc, nu, nedodies kaut traumu dabūt vai vēl kaut ko, tā jau ļoti gribētos viņiem palīdzēt, izcīnīt tur vietu finālā, bet... Bet jā, ir kaut kāda. Grib pašam jau arī ir tā gribēšana spēlēt visu laiku ko vinēt. Jā, bet, protams. Jā, viņš jāskatās to viņš savādāk. Tas jau arī noteikti tad līgumā ir atrunāts, ka hei, šī ir tava komanda. Jā, protams. Ja tu brauc uz Latviju apakaļ, tu fiziski var trenēties, bet jā. Spēlēšana. Nedar muļķības, Nedar muļķības. Jā, es atceros, ka es nezinu, kā vēl tagad, kad kādreiz vēl basketbolistiem, ka tur bija speciāls saraksts, nevar braukt ar ūdens mots. Jā. Moci virs 125 kupiem, tur ir rītīgs pēc. Tas ir nopietni. Jā. Tad viss kaut kas var notikt. Nu, ja tu tā nedomā līdzi un kaut ko izdomā tagad pēkšņi skateparkā aiziet, es krindolēm pabraukt, nebūtu pār gudri. Jā. Hei, es snowboard nemāku braukt, jāiemācās. Jāiemācās. Iemācies pirmos tos basics, vai jāpamēģina izlikt no trampu. Jā. Jo sportisti jau viss karstasenīgi. Jā, bet nu labi, nu, zin kā, forši gaidi noteikti nepacietību sezonu. Turnīri ir noteikti plānot daudzi. Jā, iespēlējās jums kā komanda ir, bet visi dūris priekšā tur. Noteikti kaut kāda zināšana par nākamo gadu vēl nav. Jūs pagaidām koncentrēties šo gadu, pa kuru ir līgums, arī turšanī darbojāties, jā? Tieši tā šogad. Nu, tā nav ko baigi filozofēt. Nu, nākošo gadu mēs zinām, ka olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīri, tad, nu, varbūt tas ir tāds. Atālāks mērķis, nu, zin kā, vajadzētu tur kvalificēties, bet
nav ko domāt par nākošo gadu, jo šis gads vēl tikai priekšā un ir jādomā par katru nākošo turnīru. Un tā, lai būtu visi mentāli gatavi. Un, tā kā, es domāju, nākošu gadu redzēsim, kas un kā būs, bet nu, jā, šogad domāju tikai par šogad un šogad viss izdosies. Pieminēja vienu atslēgas vārdu fiziski, mēs zinām, ka jūs kapļi, bet kā ar to mentālo sagatavotību tev varbūt ir vieglāk, jo tu esi to kaut kādu komandu maiņu vienā brīdī veicis ar Big 3, kad tu pārējāt, kā ar Naurim un tev, ar, nu tagad, kad jūs pārējāt uz 3 uz 3 tieši, uz citu kā mentāli tieši. Pagaidām, zināk, neesam baigi to saskārušies sezonas vidū, varbūt kaut kā to visu varēs just vairāk, bet... Nu, taču pieauguši cilvēki esam, un es domāju, ka mēs zinām, ko mēs esam parakstījuši un uz ko esam parakstījušies, tā kā nav ko grūzīties, vienkārši jāiet, jāatdara savus darbs, un tas arī viss, nu, neesam jau vairs nekādi puišaļi. Jā, tieši tā. Gan jau, ka grūtāk būs kaut kādā brīdī, zin, ka gribēsies tur pie ģimenes, pie draudzenes, pie sievām, vai ne, un tā, bet, nu, gan jau, ka tiksim kaut kā viens, nu, ar to visu galā. Līdz šim esam tikuši. Nu, līdz šim esam tikuši, un tad visam vajadzētu būt kārtībā. Pieredzes gan tā liela tādā ziņā. Nu jā, nu labi, ilgāk tev neturēšu. Kārli, teikšu tev lielu paldies par interviju, un tad jau tiekamies varbūt, kad būs kāds izlašs pārtraukums, būs apakaļ Latvijā, un veiksmi tev komandai veselību, un jā, saku tev lielu paldies. Tev arī veiksmi. Paldies. Saku paldies visiem, kas klausījās, skatījās, visu labu. Pīsiņš, jērs. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Sadarbībā ar William Hill.